pirms 32 gadiem mēs sākām vairākas svētdienas skolas Madonas pusē. Jo mans vīrs Valdis Strazdiņš šeit tika atsūtīts kā mācītājs no Rīgas. Cilvēki bija ļoti izslāpuši. Un tad pienāca brīdis, kad mēs saņēmām no Dieva aicinājumu, ka mums jāveido ir parasta skola. Mēs pirms 30 gadiem arī sākām vispār izglītojušo skolu. Kopā veidojam vienotu skatījumu tā, lai bērni saņemtu vislabāko, ko viņi šeit var saņemt. Un mēs priecājamies par tiem, kuri to ir sasnieguši, un ceram, ka viss ies uz priekšu, jo Madonas novads mums ļoti atsaucīgs ir un atbalsta. Mums ir motivētas ģimenes, motivēti bērni, kuri grib vairāk kaut ko varbūt sasniegt, un arī visas šīs papildu nodarbības, kas mums ir, un brīvais laiks, un, jo bērni dzīvo uz vietas skolā. Un, nu, mūsu divas lielākās audzinātājas ir lūkšana un mūzika. Mūsu pieeja bērnam ir ne disciplinējot un vēršoties pie negatīvā, bet mēģinot attīstīt labāko, kas viņos ir. Bērniem ļoti vajadzīgs iedrošinājums, un arī viņu problēmu risinājums, un tā, lai viņš justos mīlēts, pieņemts, gaidīts, un lai viņš justos kā mājās. Mēs visur mēģinām veidot tādu atmosfēru, lai būtu tāds mājas gaisot. Jā, un lai bērns var droši izteikt visu, kas viņam ir nepieciešams, un dalīties ar to, kas viņu uztrauc vai iepriecina. Un viņa personība attīstītos visnotaļ, arī attiecības ir ļoti svarīgas. Jā, tad mēs mācām bērnus attiecībām. Attiecībām ar Dievu un ar cilvēkiem. Das ist gut mit dieser Kinder arbeiten. Es macht sehr viel Spaß mit den Kindern zu arbeiten. Miriam ļoti priecājās strādāt šiem bērniem, un tas ir mums arī ļoti patīkami, ka brīvprātīgie no dažādām zemēm palīdz uzlabot angļu un vācu valodas šeit. Un šeit mums ir mazie bērni, un viņiem ir iespēja arī brīvajos brīžos tur otrajā stāvā spēlēties. Mēs neesam telefonu bērni, mēs esam grāmatu bērni. Mums ir speciāli palodzi, kurš sēdēt un lasīt, ja grib noslēpties. Bērniem ir jājūtas brīvi, un tad viņi bez stresa labāk iemācās. Un tāda šis te rotaļu antresoli, tā mums jau ir diezgan sen. Un bērni vienmēr ir ļoti priecīgi būt un šeit mācīties šajā klasē. Bērni mainās, citi ir lieli, viņiem ir pašiem bērni. Bet šīs klases pievilcība nav mazinājusies. Te mācās 3. un 1. klase. Un viņiem ir lasīšana. Te mums ir latviešu valodas klase. Latviešu valoda gan pagaidām nenotiek, bet Marats ir savainojis roku un nevar piedalīties slēpošanā. Un tā viņi abi ar savu audzinātāju Viesturu spēlē spēli par Latviju. Kopš pavasara mums ir jauns saimnieks, viņi sauc Jūris. Jūris arī makšķerē ar zāniem dažreiz, tad, kad var. Un bērni visos jautājumos iet pie viņa. Ja vajag jostu salabot, vai velospēdu, vai vienalga, vai varbūt tās kurpi, Juris palīdz visur. Juri! Jā! Nāc parādi. Kur ir tava istabība? Es dzīvoju šajā istabībā. Ar ko kopā tu dzīvo istabībā? Kopā ar Elizabeti. Es guļu šajā gultā, un Elizabete guļa apakšā. Katrā istabiņā pa divi apmēram ir. Tas gulti ir vairāk, bet tad divi šajā istabiņā.
pošas uz sportu. Lieliski. Tieši mēs ienācām pie Ivo, kad viņš pošas jau uz sportu. Skolā vienmēr skan mūzika. Mūzika ir viens no mūsu galvenajiem audzinātājiem. Pie mums katrs futbolists spēlē klavieres. Raimunds spēlē vienmēr, tad, kad viņam ir brīvs laiks. Un viņš spēlē pusdienās, un viņš spēlē kapelā, un visur, visur. Jūtos visu laiku pacelts un stiprināts, un tā lai varu attīstīties. Un... Nu, brīvi attīstīties pats pirmkārt jau, un tad, kad es jūtos brīvi un es jūtu, ka tas ir mans, es to varu bērniem dot. Man ir ļoti prieks. 25 bērni esam, un man ir iespēja individuāli strādāt. Un tad arī viņš var izpausties brīvi, viņam neviens netraucē, un tad mēs iegūstam. Un ja viņš ņem pretī, tad mēs ļoti straujam uz priekšu, ļoti straujam. Mums ir lūkšanas rītos vakaros, un lūkšanas iesmas viņš uzreiz ar cilvēkiem priekšā. Viņš izjūt to, kā ir citiem priekšā spēlēt, momentā viņš to izjūt. Tas ir liels pārdzīvājums, ja viņš, tā viņš tā viņš mācās. Cilvēkos būt, savu dāvāt to, ko viņš akuļ dāvāt citiem. Brīvais laiks, bērns var aiziet pie jebkuru skolotāju un palūgt. Vai mēs tagad varētu aiziet uzspēlēt? Tas ir tāds parasts jautājums. Vai man no kuru mēs varam aiziet uzspēlēt? Jā, mēs varam. Jā. Tātad šeit ir cilvēki, kuriem ir laiks priekš bērniem. Pietrūkst daudzreiz, ka kāds viņam pasaka labu vārdu, kā tam ir laiks priekš viņa, kāds viņam ieskatās acīs, kāds var uzklausīt, kāds var viņam nepaiet garām. Viņiem tas ļoti vajadzīgs. Diemžēl daudzreiz pieaugušos ar bērnu kā problēmu. Nevis kā cilvēku, bet kā problēmu. Ir vajadzīgs ļoti liels atbalsts bērnam kā cilvēkam. Ne, ka viņš ir kaut kas mācās matemātiku vai valodu, bet viņš ir konkrēts cilvēks, kuram šodien ir šādi vai tādi. Ja? Kuram šodien ir vajadzīgs izteikt to, kas viņam sāp vispirms, un tad viņš var kaut ko darīt. Vai viņam vajag padalīties ar kaut ko. Vai viņam vajag saņemt iedrošinājumu, ka nē, tu varēsi izdarīt to. Jā, ir tādi, kam diezgan ilgi ir tas laiks, kamēr viņi atmet to pašķietīgu lieko. Jā. Viņam bailes kaut kam pieķerties, jo viņš baidās no šī negatīvā vērtējuma, kas ir iepriekš bijis. Un tā ir tas lūkšana pamats, kad mēs pieaugušie visu laiku lūdzamies un turam šo mieru. Ja? Tā ir Dieva dāvana, mēs to turam. Un tas jau arī atstāja iespēju pēc tam mājās, arī bērns aizbrauc mājās, un viņš ir savādāks. Viņš mainās. Ne jau viņš mainīsies no aizrādījumiem un no tā, ka mēs viņam kaut ko negatīvu teiksim. No tā viņš būs tikai ievainots un skatīsies, kā sev aizstāvēt. Ne? Bet tā, lai viņš var atvērties, lai viņš var būt tāds, kāds viņš ir. Lai viņš var izteikt savus domas. Jā. No kādas tur kompetences, ja viņam nav iespējams izteikt savu. To, ko viņš domā, tas, kas viņam svarīgi. To, ko viņš ir sapratis visā, kas notiek. Jā. Ir kur zeme, ir vīt zeme, ir labi, lai mums.
citam, ja? Salīt trauciņos visu. Es lieku un jūs liekat. Nē, pats tiesi. Jā, tu vari spiest sulu. Un meitenes. Labi, tad mēs liekam ar sālīti, ja? Meitenes. Jā, jā, vispirms soliņa un tad sālīti. Esmu sapratusi, ka bērni ir tie, kas mūs māca. Vairāk nekā mēs esam iedomājušies, bērni liek mums daudzas lietas pārdomāt. Un arī mani uz šo skolu atveda tieši mani bērni, kas pateica, ka viņi šeit gribot mācīties. Mēs arī paliekam šeit pa nakti un varētu teikt, nu, kas tad ir tie 30 km, tad brauc uz māju, bet tā sajūta ir, ka tu gribi būt kopā. Manis pašas bērni saka, esot mājās, Danijās jau sakam, kad varētu braukt atpakaļ? Ja viņš tikko ir tikai ieradies tā un padzīvo dažas dienas, saka, kad varētu braukt atpakaļ? Arī meitenēm ļoti patīk. Draudzīga tā vide, mierā dzīvo cilvēki. Nesteidzas, neskubina viens otru, bet ļauj darbiņu padarīt līdz galam. Ļauj izspēlēt to skaņdarbu līdz galam un tad nāc. Izlasi to daļu grāmatas un tad nāc strādāt. Cilvēks jau sastāv no tā, kas viņš ir. Viņš ir garīga būtne, viņš ir dvēseliska būtne, viņš ir arī, protams, prāta būtne. Un ka šajā skolā tas viss ir vienkopus. Gan tiek kopts prāts, attīstīts prāts, kopts gars un dvēsele. Un tas ir tas, kas man ļoti šeit patīk. Skolā mēs arī ļoti mēģinām pielāgot mācības dabai. Ja ārā ir sniegs, tad mēs tiešām veltam daudz laika slēpošanai. Ja ārā ir nokritušas kļavu lapas, tad mēs darbojamies ar kļavu lapām. Ja kāds bērns sanesīs daudz kasteņus, tad tajā dienā mēs taisam kasteņu dzīvnieciņus. Katrā ziņā mācības tiek pievilktas klāt dzīvei, nevis otrādāk. Un ļoti man patīk, ka viņi iemācās saimniekot virtuvē. Jau no mazām dienām mazie zina, kas, kā nizot kartupeļus, kā sataisīt kakao, kā uzcept maizītes. Nu, tas ir tā ikdiena. Kopienai pieder lopi un lauki un dārzi. Jaunieši un arī bērni paši piedalāmies gan ražas novākšanā, gan arī viņas apstrādē. Kalnu skolā jau no seniem laikiem bērniem vienmēr dod saldējumu. Un nevis šādu tādu, bet īpašo saldējumu – mājas saldējumu. Un mājas saldējums tiek gatavots tepat uz vietas, pievienojot klāt pašu pienam, pievienojot klāt ogas un dažādas garšas. Vismīļākie saldējumi, kādi jums ir vismīļākais saldējums? Upeņu, šokolādes, zinu, vaniļas, abolu un cidoni. Jā, jā, tā kā katru reizi mēs arī variējam un mēģinam atrast to garšīgāko veidu un eksperimentējam, tā kā tas ir radošs process. Oskarāties, ka visas reizes tu. Kad tu esi tas, kas atbild par to, kas iet ārā, ja? Mēs tagad lasamies ārā, jā. Jūs tagad lasaties ārā, jā. Un ar tā kāds ir tā mēs. Aprīlī, Alms, agri atrodās. Atvēra acis, apģērbās, apāvās. Aizmirsa, apģērbu aizkodrā. Ūsiņš šūjināja. Upis ūjināja pūdeli! Atslēgas, nezinu, kaut kāda viena frekvence. Nedrīkst aizmirst, ka tu pats esi bijis puika. Un nedrīkst pārāk bieži atcerēties, ka tu esi skolotājs. Ja? Un, nu jā, tas ir tā kaut kāda kopēja uztveres zona. Ļoti bieži man ir jāklausās arī viņa, jo ir jāmāk sakot līdz viņu tam tam domāšanas veidam, ja, lai es nebūtu garām. Ja. Un mums konkrētais mērķis ir
mācēt uzstāties, mācēt labi runāt, mācēt vienam otru redzēt, mācēt nepārāk bieži sakauties. Mēs viņu neuzskatām gluži par skolotāju, viņš ir vairāk kā tāds draugs. Jo viņš sevi nemaz neuzliek tagā tik augstā lomā. Šajā skolā, man liekas, ir mierīgāk. Tās iepriekšējā skolā man bija Emīla Dažiņa mūzikas skola. Viņa diezgan laba skola, arī nav agresīvi čaļi arī. Bet tur diezgan liela slodne. Šeit atbraucot, šeit mierīgāk uzsāk, nav pilsētu šitais te viss. Te ir kā mājas, jo te jau pierod visas šitajās klasēs, bieži pa vakariem staigā. Šitā ir tā kā viena liela māja un viena liela ģimene, tāpēc tur ir diezgan viegli darboties un darīties. Bija šīs te attālinātās mācības. Viņi piedzīvoja to tajā pirmajā pavasarī. Tad, kad bija vēl, viņi bija visi kā viens izvēlējās. Mēs labāk nebrauksim mājās. Vispār, lai mums nav jāmācās attālināt, lai mēs varam būt šeit. Un ar vecākiem parunā par Zoomu vai kaut kā tā. Viņi jūtās kā mājās, tiešām. Ja? Jo viņi jau, ja viņi negribētu, tad viņi te nebūtu. Mums jau ir no Rīgas tālu bērni, ja? Kas arī tāpat, ja nav kovids, ļoti reti, kad varēja aizbraukt mājās. Tas nozīmē, ka tas svaru kauss ir par labu šeit. Ja? Ja viņiem tur tai skolā ir ļoti liels stress, dažreiz arī mājās. Un viņi šeit jūtas labi. Šodien ponīji nav baroti. Pēdējais brīdis mums ir pabarot viņus. Atnesīsim viņam ūdeni. Re, kā jau šie staigā. Jau lovu skatās. Ieliec ūdentiņu. Ziemā mēs atnesam viņiem. Un pēc tam, lai viņi padzeras. Un lec pāri. Tas tev labi izdosies. Re, kā šis izslāpis. Bet izsaltas varbūt vēl vairāk. Un divus pikucīšus atnes. Siena. Un ieliec viņiem barotavā. Un vakarpusē, ka nāks, atkal tāpat izdarīsi. Daudzi no bērniem, kad nāk, viņi nav darījuši ar tādas pat lauku lietas vai kā citādi, bet arī, pat arī pilsētā dzīvot, viņiem nav bijis kaut kas jādara. Un viņiem nav tās iemaņu vai pacietības ilgāk strādāt. Viņi nogurst vai viņiem ir garlaicīgi. Un tā pamazītiņām šeit kopā dzīvojoties, viņi uztrenējas, kā daži saka, līdz 2-3 stundām, ka var strādāt un brīnās paši, ka var izturēt. Viņi pastrādā un iet mācīties. Pastrādā un iet mācīties. Un tas kopā veido tādu ļoti veselīgu viņiem augšanu. Viņi iegūst to pieredzi, kā var veselīgi draudzēties un kopā būt. Strādāt un kopā svētkot būt. Līdz tam procesam, ka ir rotaļas, skaisti klāts galds, un tas viss ir kopā sagatavots, šo te viņu pieredzi iegūstam. Un savukārt es domāju arī to Dieva tūmu, mieru, ko Dievs dod, un pieaugušajiem mums katram ir tas, ka saņēmi vārdu, kā Jānis Kristītājs saņēma vārdu un dari. Ja gribi, lai pieaug prieks, miers, tad saņēmi vārdu, dari. Un tas ir fantastiski. Kādus brīnumus Dievs izdara. Pētra sievas māte takar saņēma dziedināšanu. Ko darīja tūlī? Cēlās un sāka strādāt.
Tas ir tik forši. Lūdzies un strādā. Vienā rokā lūkšana, otrā strādāšana. Brīnišķīgi.